saimas priekšsēdētājs kundze, augsti godājumais ministra prezidenta kungs, Nacionālo bruņoto spēku komandieri, Latvijas karavīri, zemesargi, robežsargi, ugunsdzēsēji, policisti, ekscelences, dāmas un kungi. Šodien ir Latvijas varoņu diena. Šeit un tagad es noliecu galvu mūsu varoņu priekšā. To priekšā, kuri pirmie pulcējās zem Latvijas karogiem pirms vairāk nekā 100 gadiem. To drosmīgo sievu un vīru priekšā, kuri ir gatavi atdot savu dzīvību par dārgāko, kas mums tagad ir, par Latviju. Mēs šodien atceramies 1919. Gada novembrī, kad tūkstošiem brīvprātīgo pieteicās palīgā Rīgas aizstāvjiem. Viņus toreiz iedvesmoja drosme un ticība jaunās Latvijas armijai un tās pirmajām panākumiem, soli pa solim, atkarojot jauno valsti no svešajām armijām. Uz degošiem tiltiem un tranšēju dubļos izauga tā leģendārā varoņu cilts, kas ar savu spītu un bezbailību spēja pieveikt jebkuru pārspēku. Tikai viņu dēļ mēs nākamgad varēsim svinēt jau 100 gadus, kopš mums pašiem ir sava valsts. 21. Gadsimtā uz mūsu zemes karš nav plosījies. Mūsdienās Latvijas karavīri stāv sardzē ne tikai savas tautas brīvībai, bet arī aizstāv mūsu valsts ideālus, mūsu pamatvērtības, citiet pasaulē. Tādēļ mēs šodien pieminam arī starptautiskajās misijās kritušos. Viņi ir aizgājuši, lai mēs šeit dzīvotu droši. Tāpat kā pirms gadsimta Latvijas brīvība palīdzēja izcīnīt gan igauņu un poļu karavīri, gan angļu un franču karakuģi, tā arī šodien uzticamu sabiedrotā atbalsts ir neatsverams. Tiešām, militārā ziņā mēs nekad vēl neesam bijuši tik stipri un droši. Šogad mūsu nacionālajiem bruņotajiem spēkiem līdzās ir stājušies vēl arī NATO daudznacionālā bataljona karavīri. Tāda palīdzība nav pašsaprotama. Tikai tad varam aicināt citus iestādies par mums, ja paši esam gatavi nosargāt savu brīvību ar visiem spēkiem. Karavīrs ir profesija. Cīnīties par savu valsti, tas ir aicinājums. Vienalga ar darbiem, ar vārdiem, ar klusējošu ticību vai vienkārši skaidru un gudru skatu uz dzīvi. To var katrs. Un mūsdienu nemierīgajos laikos es katru no jums aicinu iestājieties par Latviju. Tādēļ šodien vēlos īpaši pateikties tiem, kas ir stājušies pirmajās rindās. Latvijas karavīriem un zemesargiem, policistiem un robežsargiem, ugunsdzēsējiem un glābējiem. Aiz jums ir visa Latvija. Drošība ir neatkarības pamats. Kritušo varoņu priekšā mūsu pienākums ir ne tikai nosargāt viņu izcīnīto, bet arī kopt nosargāto. Apliecināt, ka Latvija ir cīņas vērta, jo mums ir brīvība augt un veidot savu valsti vēl labāku un nākotni vēl spožāku. Dievs svētī Latviju!